Ārkārtējās situācijas laikā nenotiek daudz kultūras pasākumi un ir ierobežota sabiedriskā dzīve, līdz ar to afišu stabi ir tukši. Uz tiem netiek līmēti vairs reklāmas plakāti par dažādiem pasākumiem, kur notiek mums apkārt. Tāpēc ventspilnieki ierosināja šo laiku izmantot liederīgi, lai sakārtotu saulē izbalējušos, lietū samirkušos vecos pasākumu plakātus. Ventspils doma šo ierosinājumu sadzirdēja, un jau pagājušajā nedēļā afišu stabi ir vienotā tēlā. Tie dekorēti ar plakātiem, uz kuriem ir pilsētas populārākās turisma apskates vietas, kā koncertzāle Latvija un tās unikālie mūzikas instrumenti, lielais laukums, strūklaka valzīvs, bērnu rotaļu laukumi, Irbens radio teleskops, topošais zinātnes un inovāciju centrs, kā arī attēlota ventspilnieku rosība. Tāpēc iespējams, kādā no plakātiem varēsi pamanīt tieši sevi.